Rakstnieks Alberts Bels ar saviem literārajiem darbiem jau padomju okupācijas laikā palīdzēja Latvijas sabiedrībā saglabāt ētiskās vērtības un stiprināt apziņu par garīgās brīvības vajadzību. Sabiedrību mēs aicinām domāt, un literatūra dod vārdu krājumu, kas domām ļauj attīstīties un veidot sakarīgus teikumus. Atmodas laikā Alberts Bels aktīvi iesaistījās politiskajā darbībā un cīņā par Latvijas neatkarības atjaunošanu. Latvijai es novēlu uzplaukt. Latvija pat laba, lai gan ir rudens, ir tā kā ziedošs pumpurs, kas ir daļēji atvēries, bet turpina atvērties aizvien vairāk. Alberta Bela literārais veikums pārsteidz ar sižeta psiholoģisko stingrību, spriegumu un joprojām uzrunā lasītājus gan Latvijā, gan ārzemēs. Manā darbā visvairāk, protams, patīk brīdis, kad romāns ir pabeigts un tiek uzrakstīts pēdējo teikumu. Bez literatūras cilvēkiem būtu samērā grūti iegaumēt visu to vārdu krājumu, kas ir latviešu valodā. Cilvēkam vissvarīgākais varētu būt prāts un sirds, tāda zināma vienotība šais divos elementos.